Esiet sveicināti, cienījamie klausītāji, skatītāji, sarunu šovs audio spektrs gan jūsu radio uztvērējos uz viļņa 94,5 FM, gan vietnē www.riga-radio.lv. Tiešraida video opcijas, viss, kas nepieciešams. Par un ap mūziku šīs dienas viesi ar gariem ievadiem nepieteikšu, tāpat visiem ir skaidri zināms, kas viņš ir, un ja nav, tad pēdējais brīdis to uzzināt. Dāmas un kungi, ar mani šeit kopā Normunds Rūtkis. Labs vakars, Normund. Jāsaka, laikam ar jautājumu, kāpēc par tevi kā mūziķi, kā personību globālajā tīmeklī nav gandrīz nekāda informācija? Tu slēpies vai uzturi eksotiku? Jābūt. Tas nevar būt, ka nav. Ir jābūt. Viņai vienkārši ir jābūt. Nu, protams, tas nenozīmē, ka, nu, varbūt slikti meklēt, viņai ir jābūt. Saproties vai ne? Nu, es pats neesmu speciāli meklējis, teiksim, nu, tāpēc, cik nav nekādas, teiksim, izteiks tādas vajadzības, jā. Kaut kādas pēdas ir, vismaz es pats, nu, esmu redzējis, ir kādi trīs klipi, teiksim, nu, kvalitāte atšķirās, diezgan stipri atšķirās kvalitāte, nu, nedomāju, ne cilvēciskā tāda, jā, bet, nu, teiksim, tāda skanējuma kvalitāte, teiksim, ir atšķirīga viņos, jā. Bet, nu, es jau kā upuris, es katrā jau kaut ko saklausu labu, nu, kaut ko priekš sevis tādu labu it kā, jā. Nu, kādos brīžos man varbūt ir kauns, teiksim, jā, bet tas uz īsu brīdi tikai, nu tā. Nu, galu galā, nu, viņš nav tik liels, kā varētu būt. Bet katrā ziņā tur ir izlec ārā trīs klipi. Ja par video un audio runājam, tad jā, bet jā. Informācija kā tāda par tevi un tavu darbību? Kā tādā ziņā. Es diezgan slēpies. Ok, jau tādā ziņā, ka tā darbība, jā. Nu, tā es neesmu tā, nu, tādā kontekstā domājis, jo, nu, jo nekāds jau tādas darbības nav. Nu, tā arī nevarētu teikt. Nu, tībā skaitlis 2, 3, 4, nu, arī nav maz. Nu, principā nav maz, jā. Piemēram, nu, es kādu skaņdarbiņu noklausījies, jā, kurš ir, nu, labi, tur, nu, parasti jau tādi, nu, diemžēm tā, kuram māksliniekam ir, tad viņam ir, nu, ļoti daudz, jā, un kuram nav, gan drīz nav nemaz, jā, bet, nu, nu, protams, tas jau mūžīgais stāsts, ko jau katrs zina, tur no bērnu mūzikas skolas, jā, tur Velaskez ar savu vienīgo skaņdarbu, kaut gan viņi ir sacerējis arī vēl, man liekas, pat opusus tādus, nu, savienā, nu, tā tālāk, viņi ir sacerējis, bet tas, nu, nedaudz mīts ir tās, ka viņi to vienu ir sacerējis, un tad, nu, tā nav, viņi ir cerējis, jā, bet tik viens, un, nu, būtībā viens jau, jā, nu, es atvainojos, jā, nu, tādi vien augstumi ir, kādos augstumos, nesāpēs mūžam, cik augstu celsi, cik, nu, tādā ziņā. Esmu pirmo reizi dzirdēju, bija vēl tad nebija izplatīts, teiksim, tāds, nu, tagad, teiksim, cilvēciņi, kuriem nav īsti kur dzīvot, jā, bet viena kundzīte jau gados, teiksim, tas jau kāds 20-30 gadi jau pirms, teiksim, tā, un viņa dziedā bija mācījusies šo, nu, vai ar vāciešu dzēju, jā, un dziedāja, jā, un pati bija, nu, ārkārtīgi aizkustināta, jā, nu, tā, tas tāds, nu, kā šādi, nu, vai es atbildēšu tavu jautājumu? Neesmu drošs, nu tā. Virspusīgi, bet būs gan labi. Jā. Par mūziku turpinot, paralēli mūzikai tev ir vairākas augstākās izglītības. Kā tas viss savstarpēji miedarbojās un kā nošķīra prioritātes mūzika? Nē, tur jau nav nekāda prioritāšu nošķiršana, vienkārši ir, nu, kā lai to pasaka, nu, cilvēciņam kaut kas taču ir jāēd, jā. Nu, ja viņam, kā saka, divas ģimenīti, viņi jācenšās uzturēt iespēju robežās, protams, nu, ir visādi pabalsti arī, tos var izmantot, un tur nav nekas, un tie pabalsti jau sanāk tīri, nu, man nav pabalsti, bet, principā, nu, cik ir cirtēs, tur pat var salasīt diezgan lielu naudu, ja? Bet, nu, pats stāsts ir, nu, saprot, kur tā lieta, tas jau nav tā, un atkal, mēs varam runāt, nu, kas ir pienākums, tur tā, skatīties, tur maizīt pilnīt, vai pienākums tur muzicēt, tur, oh my goodness, jā, mēs tur varam, nu, saproties, tur tas nav atrisināms tēmats, vienam izdodas to atrisināt tā, nu, otram to izdodas atrisināt pretēji, jā, nu tā, nu, apmēram tā, jā. Tad saki, ka priekš tevis
censties nopelnīt maizīti ar muzicēšanu, tas būtu pārāk nogurdinoši. Nē, tu taču var cilvēciņš pārcensties, jā, un tas taču nav, kā lai to labāk pasaka, jā. Tad mums baigās detaļās vajadzētu ieiet, jā. Un es nu, tur stāstīt par tirgiem un netirgiem un pustirgiem un... mēs tur netiksim galā. Mēs tur netiksim galā, bet nu, netiksim mēs tur galā principā, jā. Tāpēc, kad, tas jau nav lieta, ko nezinu, to zinu visi, jā. Saki, tas ir pašsaprotams. Kā lai to pasaka? Protams, kurš negribētu cilvēciņš dzīvot tā, mūžīgais stāsts, kas ir tas, kad es ar prieku eju uz darbu un vakarā ar prieku eju mājās un tā tālāk, jā. Es tiešām ar prieku eju uz darbu un priesājos, ka viņš ir. Es novēlu katram, lai tā būtu. Arī tas darbiņš kā tās, protams, un saproties vai ne. Principā ir tāda lieta, kā agrās stundas rīta, piemēram, jā. Es nezinu, kā, tie, kas pārkāpuši šo slaveno 50 gadu sliesni, tie jau labi zina, jā. Varbūt ka ne, bet es ceļos ļoti agri, jā. Es kādreiz gulēju, man piecelt bija grūti, bet tad es, pieci tā jau esmu augšā, jā. Un tās stundas līdz tiem 7-8, jā, māja, kāda stunda, pats, pusstunda, jā. Tu vari ārkārtīgi daudz izdarīt, man pēram, tagad ir tas, kontrabas viņu var pilnīgi paņemt, aizvietot, jā. Un tās 15, 20 minūtes, 35 vai pat 40 citreiz, tu mierīgi var izbaudīt to, ko tu citreiz neizbaudi pa 3-4 stundām, jo kontrabas ir tāds nežēlīgs instruments, ja tu netrāp uz tās īstās nos, tu pārdzīvi, bet tas tev atkal dzen trāpīt uz tās īstās nos, saproties, tu nedod ģitāru brīnišķīgs instruments, jā, tur tā tālāk, bet viņi nedod to izmisumu, jā, ka tu netrāpi vienreiz, otrreiz, trešu, un beigās tu trāpi, un tas ir 6-15 no rīta, un tu esi beidot, nav jau tonika subdominanta, dominanta, kas jau tur tās nav, paralēlās tonalitātes, it kā jau sīku, bet vienalga var netrāpīt, jā, un tu trāpi, un tas ir agrs rīts. Ja? Vakarā ir grūtāk, ja? Vakarā trokšņi, bet šitais vēl tāds, viņš var ielikt austiņas, ja? Un pilnīgi atslēgties. Es gan to reti nejūtu, tomēr labāk ir, ka skan, principā, tā ir, ja? Un saku, viņš ir izmiks un pilns šis instruments, jo tu vari netrāpīt, ja? Bet jo vairāk ir prieka, jo bazitārs tu vienmēr trāpi, lai tikai uzskaņot viņu, ja? Bet līdz ar to tas gandarījums ir. Protams, ir izcila bazitāristi, kuri acīm redzot saņem gandarījumu arī no šī procesa, jā, jo, ir tādi, mēs zinām tādas, jā, bet katrā ziņā tas, ir vairāk tādi izmisuši instrumenti, viens no viņiem arī trombons ir, vai ne, bet es, tā reti gadās tādi izmisuši trombonisti satīkt, jo viņi parasti diezgan dzīvespriecīgi, vai ne, tā, gribu pateikt, ka tas slēpjas, varbūt, ka fiziski prasa tas piepūli, un tad visu laiku es tādā labā fiziskā formā, jā, bet viņi parasti tādi diezgan apmierināti dzīvi, ka tādi, tie trompetisti, tie bišķiņš švakāki ir, jā, kaut gan tur arī vajag baigo spēku, vai ne, bet tie diezgan, tie jau atkal tā, trompetā jau tur ir tikai tā, tur arī, saproties, jau tā kombinācija, ko viņi panāk ar trīs podziņām, jā. Saproties, jā, pretē klarnetisti, tie arī ļoti apmierināti, jā, tā ir, cik es redzēju klarnetisti, jā, viņi gan nāk riet pensijā, kā visā tie mātē, 45 gados, man bija tas gods spēlēt ar izcilo klarnetistu popi, jā, Arnolds popi, jā, un viņš jau tā, ka bija pensijā, un es tā lauku kapelā, man bija tas gods piedalīties, izcilo spēlē visu, kā teikt, vai ne. Nezinu, jau brīnums, tas izcils mūziķis bija, vai ne, un tā, un tie klarnetis tieši atkal ļoti viedvēja. Es vedbinu, tie arī ļoti apmierināti, un tas ir, gradācija tiešām ir pienisti, jā, ja, tur ir dažādi, jā, ja, jo īsti klavieriem piespiest skanēt, tur ar, tādus, kas spēja piespiest, lai tas klavieris ieskanās īstā brīdī atraut tos pirkstiņus nost un īstā brīdī viņus pielikt, ja, tur arī liels izmismums īstenībā ir iekšā, vai ne, un tā. Tā kā to visu var tur tās kādā, protams, vīvola, bet vīvola tur, tur visi ir, saprot, cik vīvola nē, tur ir gan tādi, jā, jo kas no bērnības spēlē, viņam nav varianti, viņam vienmēr trāpīs pareizo noti, bet vīvola arī sāk spēlēt, man liekas, ļoti agri jau tur ir tie stāsti, ka tur citie gadiņi jau bija, vai ne. Tā, bet kontrabass, kontrabass atšķirās no tā, ka tu arī, neteiksim, ka vecumā var sākt viņu spēlēt, bet tu tam, jo tas zemām liekas, ka zemām notīm tik fatāli kļūt, tik nav dzirdams tik ļoti, jā, bet vijolē tur It kā, uz pirmā ausa uzmetīja. Es loloju tādu ilūziju, kamēr nebija pateicis, tad, kad tu to pateici, tad es, bet es tur neko nevaru darīt, tā būs un tā ir tomēr, jā. Diemžēl, tāda ir dzīve, jā, nosacīt, cik es varu, tik es cenšos, jā, bet, saproties, tie rīti nav tikai, un ir brīži, kad es arī no rīta spēju pagulēt, tie ir svētki, protams, jā,
ir bijuši, ka es noguļu līdz 9:00. Nu, tas tā. Nu, ne jau darbdienās tas atkal atkrītais, ja? Bet parasti nē. Parasti nē. Tie atkal, nu, pēc 5:00 jau būtībā tā. Un tās stundas ir, nu, nu, tās mierīgi var izmantot, vai ne, ja? Nu, arī kādu notiņu pierakstīt, var teiksim, nu, noči, tas arī tur vai kāda izmantot, vai tur atkal ņem tur vai ģitāru, vai ko, tas nav tā, teiksim, ja, bet tieši to pašu partiju, vai ne, es gan to varu, un daļai tā ir atbilde uz to, nu, darbs un nedarbs, teiksim, jā. Ja, tur būtībā, nu, apvienot neko nevar. Ja, bet mēs apvienojam pilnīgi visu, ja, mēs dažādas diētas apvienojam un apvienojam tur, nu, labi, ko tik mēs neapvienojam, tādā ziņā, nu. Bet, Klau, kā tu pats īstenībā nonāci līdz tām zemajām notīm, līdz zemajām frekvencēm, līdz kontrabasam? Nu, tas jau ir tik sen, jā, kad tur jau aiziet, vairs nav iespējams. Mēs agrā jaunībā, mēs vai dieniņās tur tehnikumā mācījos, un tad bija tur ģitāra spēlēja tur vai ne, un tad bija Arnīts mērķis vai ne, mans dārziņos kaimiņš bija Arnīts vai ne, un Arnīts jau atkal ir tas pianis, bet viņš īsti izmisis nav teikt, nu tāds kā pianis, viņš tā tīri, tā klarnetis arī varētu būt Arnīts vai ne, un Arnītim atkal vajadzēja, nu, kādu kontrabas klāt pie tās klavieres, lai varētu, nu, tomēr klavieres un kontrabas, tas būtībā tāds ir, nu, labi, es atvainojos, tur varbūt kāds muziķis var tā teikt, bet tas ir, nu, ļoti daudz. Ja vēl ir klāt kāds bundziņa ritmiņš, visam neliels, ja vēl ir tur kaut kā, bet, nu, kontrabas un klavieres, tas ir tāds, nu, ojojoj, jā, un Arnītim to vajadzēja. Viņš man pierunāja paņemt tur basģitāru un kontrabas vēlāk un tā tālāk, vai ne. Mm-hmm. Nu, tā. Mēs to visu jaunim tur nodaudzījāmies. Un kā ir tagad? Kā tu radi savas orģināla kompozīcijas pēc izjūtas, pēc teorijas vai pēc pirkstu vēlmēm vai tieši pretēji no dzejas iespējas? Ne, nu, principā ir divas lietas, ja? Vienas ir tas melodijas kā tādas, vai ne, un otra ir dzeja, nu, kurā būtībā tā mūzika jau ir iekšā. Jautājums, vai tikai tu viņu tur sačamdi kaut kā vai nesačamdi, tas jau tāds, vai ne. Bet problēma, man ļoti patīk instrumentāla mūzika kā tāda, bet jautājums, nu, problēma ir tāda, ka to, nu, vismaz man to instrumentāla mūzika nav kur likt, vai ne. Viņa ir tāds, nu, ļoti daudz un pierakstīts ir un visur, kur es mēģinu viņu tur iespiest, viņu tā īsti netiešām, ka viņa nebūtu vajadzīga. Ja? Nu, ka šmāc viņi ir vajadzīgi. Ja? Man ļoti patīk, kā tā melodija veidojas, jo tur nu, tā brīvības pakāpe instrumentālā mūzika nesalīdzināma ar dzeju, jo dzejā viņi jau ir iekšā. Nu, tur neko nevari darīt. Nu, tāds ir tā dzeja, nu, tāds ir tā dziesma, tur ir, nu, tur nevar, mm-hmm. Daudz neko nevar darīt. Variācija ir miljons, ko tu vari izdarīt, bet, nu, būtībā, nu, tomēr, ja? Bet tā instrumentāla tā ir, nu, tā, nu, pilnīgi, kā saka, nu, nu, arī jau nav tur, nu, būtībā pirmās divas tur notis jau nosaka, kāda būs 38. Jā. Ja, un 45. jau ir nolemta. Vai vispār 45, 16, 18, labi. Nu, tik tad tā dziesmai tās notis, mēs paskaitam, nu tā, nu. Bet tā lieta, viņš ir nolemts, no pirmām divām, trīs jau viņš ir nolemts viss. Vat mums jautājums, vai tev pietiks pacietības viņus sameklēt un pietiks pacietības uzrakstīt un pietiks pacietības pagaidīt, kamēr tās mākamās tur parādīsies, tātad, bet būtībā divas iespējas, jā, vai tās dziesmas. Instrumentu un mūziku, viņi, nu, praktiski viņi nav kur likt, teiksim, mm-hmm. Jā. Nu, nu, viņi nav kur likt vienkārši, tāpēc, ka viņa, nu, ne jau tas, ka neinteresēt, jā. Bet otra lieta, jā, kad, nu, saproties, kad, nu, nu, kā lai to pasaka, nu, nu, dzēja, nu, man tā liekās, jā, nu, tā ir, nu, nosacīti, nu, katra māksla, nu, vai labi, izteiksmes veids ir, jā, no nekā, un tad vairāk, no kaut kas jau paliek, lāk, no tā dzēja, tas pirmais ir pilnīgi no nekā. Mm-hmm. Nu, mēs taču, labi, mēs tā domājam, nu, mūzikas skolā vai pamācīties, lai tas notiņas zināt, un tur labi, un vēl tur var harmonijas mācība ir, un kas tik tur nav, un solfedžo tu vispār tur notiņas pierakst, jā. Bet dzējā, nu, taču ir valodiņa, mēs zinām, katras mamma, taču mūs ir runājas ar mums, mēs zinām to valodu, jā, no nekā, pilnīgi no nekā. Un tas, ko izveido no nekā, nu, tas ir, nu, saprot, nu, tas, nu, nekā, bet mūzika tomēr, tev taču pat ir klavieris, nu, kā es jau teicu, jā, tur tā laimīgā klarnete un tas nelaimīgais trombons, bet, nu, viss normālāk uz klavierim tomēr, nu, tas viss tomēr, tu redzi, kā tā skaņkārts veidojas, tas ir ļoti būtiski, teiksim, jā, tā ka būtībā, nu, nu, tas paradoks, teiksim, tas vispieejamākā lieta, kas ir dzēja, jā, nu, dzēja, nu, kas vispār tā, protams, pilnīgi no nekā, nu, tādā ziņā, nu, nu, labi, nu, te, nu, atlai nav augstāk vai zemāk, nu, nu, ir izcila mūzika, ir izcila arhitektūra, nu, ko tu runāt, bet, nu, principā, tas, nu, pamats nēsošai, nu, nav nekā, pēkšņi tev, nu, kas kumīt kā mierinoši, liepulā paslīgi vasulietus,
Un tu nezini, vai palikt vēlies, vai tu labāk kaut kur. Nu, nekā tad dzēja, vienkārši viņa dzīvo savu dzīvi. Jā? Viņa katram pieejam ir lasīt, katram pieejam ir uzrakstīt, nosacīt, teiksim, mūzika. Kā, ja mazliet sarežģītā, bet nu, nu, arī tad, tas tā. Bet būtībā mūzika arī tieši tas pats, viņa nav tā saistība ar to, to nožēlu. Es jau, protams, neatbildu uz to lietu, bet nu, es atbildu tā, ka nu, es neatbildu uz to jau. Nu, atbildam jautājumu, teiksim. Jā, nu, kāpēc, teiksim, ir valoda zina katrs, bet dzīvnieks ir viens no vieno 100 tūkstošiem. Es domāju, ka nē, 300, 400 tad varētu sākties runas, jā. Nu, tā, saproties, un nu, nevēlti, nu, es jau bišķiņ ieejot tādā, nu, tā, un tad es to piemēru vienmēr mīlu, ka sagaidu to brīdi, jā. Tāds ir, nav vien neatceros, kas to teica, jā, ka būtībā nācijas pastāvēšanas mērķis ir dzejnieks, jā. Nu, kā jau smiekli, nu, galgā, nu, kad tu dzejnieks valsts vīrs kaut kāds vai ko tur, jā. Nācijas pastāvēšanas mērķis, bet saprotu dzejnieku, bet, nu, tā mēs iet, nu, kas ar to domās, jā, kad, nu, kad tas ir tik vienkārši, viņš rodās ne no kā, bet viņš, nu, iedod. Nedod visu. Nu, bet, nu, dzejnieks, protams, arī plašākā nozīmē, varbūt izsils, nu, gleznotājs, nu, tas nav svarīgi, nu, dzejnieks, kā, nu, tas, kas visvairāk, nu, nekā rāda, jā, nu, varbūt, nu, viņš ir rotkals, kas, nu, labi, viņam tas sudrabs tur vajadzīgs vai briljants, nu, labi, nu, principā, bet vienalga, nu, nekā, un tas mērķis ir tas, nu, tas dzejnieks, nu, nu, tas nekas, tas nosaka arī, nu, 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 tā ir, jo redzi, nu, ja man arī, nu, ne tāpēc, ja bišķi tādā pāriešu tādā, nu, piespiesti, nu, saproties, nu, nav, redz, saziņa viena lieta, jā, nu, mēs varam sazināties esperanto pat, kur, diemzēl, bankrutēja vai angļu valodā, jā, bet mēs tā saprast viens otru, vai tā, nu, mēs varam tikai savā dzimtajā, nu, labi, kāds divas dzimtās valodas, piemēram, nu, manai paaudzei, nu, gandrīz vai dzimtāja krievu valodas, nu, saprotu to, ko saka dzēja, ko saka, nu, to, ko, nu, sazināties mēs varam esperanto, bet mēs nobeigsimies no tā. Mums nav vajadzīga saziņa, mums vajadzīga, nu, saprašana, nu, saprasties mums vajag. Un saprasties mēs varam, nu, būt arī bez valodas par saprasti. Galvēlā, nu, tiešām, ja cilvēki saprotas un paskatās, mēs, nu, nu, tā arī vispār ir. Ja, arī, nu, nu, tā. Nu, nu, bet tu pats man pajautāji, līdz bijis piests. Nu. Jā, bet tu arī atbildēji, tas nekas, ka nedaudz apkārt. Jā, jā. Pie šīs ārkārtīgi interesantās un filozofiskās sarunas mēs pēc pavisam neilga laiciņa arī atgriezīsimies. Šajā brīdī muzikāla pauze. Cienījamie klausītāji un skatītāji, esam atpakaļ sarunšovā audio spektrs jūsu radio uztvērējos un ne tikai. Un turpinam sarunu ar šīs dienas viesi Normundu Rūtki, kurš arī pēc pavisam neilga brītiņa kāps uz Rīga radio koncertu sesijas skatuves. Normund, kā tad īsti ir tur ar tiem nosaukumiem un cipariem? Tavai mūzikai ir ne tikai nosaukumi, bet visas ir arī īpaši numurētas. Kāpēc tā? Jā, jo tas ir tīri, nu, dzīves praktiski, jā, jo to skandaru, nu, pēc nosaukuma kā viņa, bet tad viņa vienā brīdī pirms kādiem gadiem jau cik tur 20 bija jāsakārto, nu, lai tu varētu atrast viņus, kurš ir runa, tad visi, nu, kur tas skandarbs ir, teiksim, nu, viņam tiek doti, nākamajiem tiek doti, numerācija ir atšķirīga, kas vispār izrādījās katastrofa, nu, numerācija no viena sākās dziesmām un no viena sākās instrumentāliem, un grāmata ir pāršķirta ar vienu biezu lapu. Ja? Un kur, nu, biezāks lāpa, tā grāmata sašūta, ja? Un tad ir vienā ir dziesmas, otrā instrumentāli, arī sākās no viens, un tad ir gadienā pierakst numuri tāds un tāds, bet tomēr instrumentālais kāda iemesla dēļ tiek spēlēs, tas sākās, nu, dramatiski notikumi, ja? Un atskan kliedzieni, nē, kur, kas, un viens jau, nu, labi, gluži jau nesāko spēlēt, bet, nu, kur, kas, un tad es atkal pacitīgi stāstu, ka tur ir biezā lapa ieli, jo nav atsevišķi instrumentos skaindarbu grāmata un dziesmu grāmata ir viss kopā, bet numerācija, diemžēl, ja? Jo tad it kā vajadzēja rezervēt to numerus, nu, numurs, nu, no viens līdz cik tur, bet tu nekad nezini, kur tā lieta beigsies. Jā, nu, nu tā, saprotiet. Nu, param, tā ir tā numura. Bet ļoti ērti būtībā ir, ka pasaka numuru viens un tā tālāk, un ir cilvēki, kas jau zina numurus no galvas, un tad jā. Nav, jā, jo parasti atkal, nu, tāda un tāda dziesma, un tas, kas numurs, jau, un tad es tomēr uzsveru, nu, ka tas jāmācās pamazām ir, un, nu, tomēr jāzina ir. Nu, skaitļi jāzina, nu, skaitļi, jā. Nu, viņi ļoti palīdz, piemēram, jā, un tā, bet atkal cilvēki ir tādi, kur domāja, ka, piemēram, numurs tāds un tāds viens ir tāds, bet izrādās nemaz nav tas numurs.
viens, teiksim. Mm. Līdz ar to, nu, tad arī bija šādi pārpratumi, vai ne, nu, teik, nu, tā numerācija tāda, nu, vienkārši sakārto lietas, tad, zini, man arī tagad mēs tur, nu, uzreiz tur numuru var atrast, teiksim, tā, tam, nu, viņi turpinās, bet es saku, tas ir, ko vairs nevar, diemžēl, atsaukt, ir tā numerācija instrumentāliem, kaut gan, nu, tad jāpārnumurē viss ir, teiksim, jā, jo ir arī arhīvs, ir, man ir arī, nu, pārnēsamie faili, iekaramie faili, tad man tāds čemodānīši ir. Un es šodien biju tiešām ļoti norīt, vien skaneru vēl pievienojumu te satriekts, un tad, nu, kur arī tie iekrami faili tur ir rokrakstā sarakstīti, nu, tādā, ka es pamatu info. Un vienu, jo parasti kā, nu, kaut kas pasāk, notis, un tur grāmatā pēkšņi kaut kas sašpīkās, un es paņēmu to oģinālu. Un šodien es tā domādams norīt, tā kā jau vienmēr teicu, es ap 5 piecēlos, vajadzēja vienu tur ieskenēt, un es atveru to savu iekaramo failu, man tur pēc... Tur gan nav pēc numuriem, tur ir pēc nosaukumiem D, A, B, C, nu tā, un atveru to, un nav. Nu. Nav viņi, bet, nu, bija es nokopēju no citas vietas, bet vienalga, nu, pats princips, teiksim, cik svarīgi ir tas, to pirmavotu nekur nedot prom, jā? Jā. Un es biju ļoti, nu tas ir mans problēmas, protams, nu tā vai ne. Jā, par numerāciju tad skaidrs ērti un praktiski. Pamazām ieiet, ja tā biežāk spēlēt, būtībā iemācīt tos numurs arī visi, vai ne, nu tā. Jums ar Robertu Gobziņu arī ir kopīga kompozīcija Es tevi raugos katru dienu. Jā, Roberts bija... gan pieteica, ka esot arī rezerves nosaukums tikai tu. Kā jūs vispār iepazināties un kā jums sākās šī sadarbība? Nu, iepazināmies. Nu, ir tās Simpsona vecais tēvs, mēs skatāmies, protams, visi vai ne, un tur ir, katrs tur atrast, un viens un tēls ir Simpsona vecais tēvs, vai ne, un mūsu bērni, vai ne, un viņi, nu tā, netiek atklāt, bet viņi saka, nu, tu jau kā Simpsona vecais, nu, stāst par jaunību, kā es tur to darīšu, viņus tā kā es tehnikumā mācījos, vai ne, nu tā, viņam saka, nu tā, principā, un tagad arī, nu, tas pats līdzīgi, kā es iepazinu, un, nu, tagad es tā kā, nu, un, nu, tā studenta celtnieka vienības bija, jā. Un tur parasti bija tā, ka, nu pietrūk tur, nu, puišu, teiksim, viņās pietrūka, meiteņi bija vairāk, vai ne, un tad tos puišus arī, nu, kur pietrūka tādām švakākām fakultātēm, tos ņēma no, nu, vidusskolām tādus cilvēkus, bet viņas nevarēja noformulēt kā strādnieks, viņas noformulēja kā grūti audzināmos. Grūti audzināmos, un tad no vidusskolas viņi var braukt, nu, tur komandas komiteja noformulēja, un tad divi bija viņi, Roberts un Zintariņš Medens, bija no tās trešās vidusskolas, nu, tad, pieslēdz tā, ka grūti audzināmos, un tad, Tā mēs iepazināmies, tā studenta, mums bija ļoti izcilta studenta celtne, mēs jau satikāmies pēc cik tiem 20 gadiem, jā, un saproties vai ne, un nu, kā lai to pasaka, mums bija repertoārs arī, jau tani, numerācija jau nosacīta sākās tad, piemēram, nu, mēs jau zinām, ka tur studenta celtne ģitāru, tur spēlē kāds jaunu viens paspēlēt ģitāru, bet tā kaut kas sanāca, kad es tur biju vienīgais tas spēlmās, mums arī bija viss tas scenārijs vakaros, ka, nu, studenti, nu, tur, nu, bijis tur saistīts ar dzeršanu, nu, ko tur liekties, nav vērts, teiksim, ja? Bet mums visi tie vakari bija, 15 bija pirmā dziesma, numur viens dziesma, un numur viens, tad vienmēr bija nebija rūpju, nebija vai gan mēs tās neredzējām savu puķi, tavu puķi. Nu, tur otrais, trešais, un tad bija arī tā brīnišķīga gamas dziesma. Atvado vārdi tev jau lūpas skan, neteic tos. Vēlreiz, lai vējš, laiks apstājas gaidās, vēlreiz, lai vējš, iešals kalnos atvadu vārdus, neteic mīļotā, neteic, un tā, viss bija pēc kārtas, teiksim, jā, un tad bija, protams, pairadromu, laineru prabižal, ka, nu, visu krievu zinās, es bija iestalas viņi bija svietvaja paluska, čīstajā kā, un tu bodlās, jā, kā mēs jāķi bija, otim, un tā, viss, kā saka, un tās nabaga meitenes tās tur, kā saka, vai ne, tur, pēdējā dienā, kad mēs braucām, nu, tā, nu, kā parasti pēdējā dienā, Soma pirts ir tur, tad tos kolhotos Soma pirts, un no rīta vispēc tās pirts jau tur saguruši, un jau tur vāc tos gurķus skābos līdzi, un tās gultas vāja, vai ne, bet, nu, tie jaunieši atkal iesiluši, un tomēr mēs repertoru mēs nemainām, un pirmā dies, otrā mēs sākām vienmēr no galu, vai ne. Un atvadu vārdi tev jau lūk, un tā viss tā nabaga skuķīši tur raud, vai ne, un tāds, vai ne. Tā kā, es saku, ka Simpsona vecais tās, nes joku, bet, nu, tā tiešām reti gan ganās, pēc tam es braucu, man pierunāja, kā saka, mans kursu biedrs Aldis Pauliņš, man ļoti vajag braukt, vai, nu, tā nav to čomis, tam, nu, es aizbraukšu, es tieši to kontrabasu spēlē, nu, divas nedēļas var atļauties, vai, neteiksim, ja, es paliku vēl mēnesi, pēc tam, nu, varēja dekanāt atļauju saņemt, jo tur kolhos it kā pieprasu, vai ne, nu, tāpēc, ka, pēc tam es braucu tur uz to, un ar katru reizi tā vienība palika tāda, nu, ne jau kas sliktāk, nu, vienmēr ar cilvēku, bet nekad vairs nav tā, nu, tāpēc tas stāsts par to upi, kurā tu divreiz neiek,
kāps ir patiesa un arī nav. Ne, nav nekas slikts arī var kāpt, tai upē nekas jau tur tas nenotiek, teiksim, ja? Bet nu, arī no otras puses tad nozīmīgi kaut kas, ja tev kaut kas vajadzīgs, tas atkārtosies. Nu, neteiksim, ka noteikti, bet lai tas notiktu, viņš atkārto. Bet lai notiktu, viņš ir noticis, viņš var arī vairs neatkārtoties, vai ne? Un es braucu un beigās aizbraucu to vien, tā bija pēdējā tad galīgi šābies, ka varbūt es pats vēl biju, kā saka, izpumpējies, jā, bet es biju pilnīgais fans un es braucu, kur tik varēju un kā, jo nu tā. Un tam mēs iepazināmies ar Robertu Einsteinu, vai ne, un tā. Par atkārtošanos runājot, iespējams arī turpmāk uz priekšdienām varbūt sanāks kaut kas kopīgs ar Robertu. Nē, nu mēs ar Robertu nu, ik pa brīdim satiekamies, ik pa 5 gadiem, ik pa 3 gadiem, tā kā regulāri mums esam uzturam tās visu saistību. Bet, nu, bet par to Roberta sadarbību atzīmēsim Robertu ar lielo nesautību un tuvāku mīlestību. Jā. Viņam bija tajos laikos noslēgts līgums ar pašu tur kādu ierakstu studiju par cik tur 50 albumu izdošanu vai ne, un tā tālāk vai ne. Un tad viņš, kā saka, ir savas nesautības vai ne, vien to albumu nu, novēlēja man, nu, kad viņš ar mani to albumu izdot vai ne, un saproties, un viņš novēlēja tā notiek, tā, par to reiķi tur uzrakstīt uz vārdus, un par to visu es saņēmu tiem laikiem milzīgu naudu 500 latus, jā. Tas bija viena no tām pamatsumām, kur es tur apmainīju, tur dzīvokli atkal tur ar izdemolētu, bet jau tur atkal tur citā pagrabu stāvā. Nu, tas jūvokli, protams, tāds vai ne, jā, bet nu tā. Es nezinu, ko no šīs sadarbības ieguva Roberts, teiksim, jā, tur tā, bet nu es ieguvu 50 latu lielu honorāru vai ne, kas tam izlaikot baigā nav, vai ne, nu tā. Bet tagad man pateikt, kad viss var izmērīt naudā, es tik daudz ko var izmērīt, nes jau paprotams, ja, nu tā, teiksim, tā īsumā par Robertu raksturojot viņu. Klau, un ja jau tie vēstures plaukti ir reiz vaļā, tad viņi vienmēr ir vaļā, nu tur neko izmērīt, un tie jau sastāvīja pārtrauc, bet viņi pastāst viņi nedaudz vaļā, par darbību ansambli Inversija. Ansambli inversija, jāsaka, nu, jā, ansambli inversija. Ansambli inversija bija administrators. Viņš bija administrators ansambli inversija, bet arī kopumā, pats ir administrators, nu, viņš apvieno, viņam tur tāds biļets jāiekasē, tur bija tāda sistēma, kad katrā tajā vietiņā ir savas sievietes, kas tirgo biļetes, nu, kuras tu amatu nodod savām meitām un tā, tur vesela tāda ir. Un tad viņām tur noteikti, tad viņas tur zina visas ieejas, viņas zina visas krūmas, teiksim, tādā nozīmē, no kurienes tur kāds izlausties, un no viņām nevar atteikties. Un ja atsakās, tad ir, tad tur, nu, jo viņas zina, kas, kur tur tie, nu, kā saka, kur tas ļaunums slēpjās, ja? Un tad arī viņām tur tāds darbs ir, vai ne, un tad viņas tur, bet viņas arī ļoti ir rūpīgi visu grāmatvedības, viņi pa pasaknīšiem visiem, kā tur vajag un kā nevajag, teiksim, jā, un tā, un tas bija tas darbs ar tām biļetēm, vai ne, bet man viņš bija diezgan vienaldzīgs, un es vienreiz aizmirsu visu to čemodānu biļetēm vienā viesnīcā, tā bija tur jābrauc pa kaut kādiem milzīgiem attālumiem to čemodānu tur ķert, vai ne, un nu, tā tur brauc, un pa starpai pamazām man to čemodānu izvirzies tā, kad, nu, tur bija, nu, kā jau parasti ir vajadzīgs kāds cilvēciņš, kas tur piesaka kaut ko, bet, nu, nekluši kā piesaka, jā, bet kā tur bija. Tur bija viss tādas skečas izveidot nelielas, bija kāpurs un bite, jā. Un tad bija tāda mākslinieca mums, vai ne, varbūt tāda, un tad, un ļoti labi meitene tāda vispār, un mēs ar viņu no sākuma gribēju to, nu, kā viņi tēlo to bitu, un es to kāpuru, ne, un mēs jau izmēģinājām, jo tur, kādreiz tam notika tāds koncertūris arī, iedomājot, pa Latviju bija koncertūris, mēs braucām apkārt, nu, viesnīcās gulējām reāli, nu, taču, nu, tā, saproties, un tad mēs atkal, nu, kamēr nav taču ko darīt, tas koncerts, ja tur un citās veselu dienu tur nav, tad mēs tur, nu, kādā var izmēģināt, mēs izmēģinām, visu tur dzīvot, tad uz kāpurs un bite, un tad atkal vienreiz, otrreiz jau, labāk paliek vai ne, un tad viņam atkal iet normāli, tikai pieņem to, ka pieņirskim lāgi, možda nu tā, viņam tā, nu, tad es nezinu, bet tad uķīts roze tur pieslēdzās, un tad viņš tēloja to biti, vai ne, viņam nebija nekāda pretenzija, vai ne,
Kas tev vēl tur cēloja beigās, es jau aizmirsu, vai ne? Nu tā, tā ka tur beigās bija tīri ati. Jā, bet Kāpurs un Bita radās kopā ar Arnītu Medini Rīgas rajona kultūras namā. Tas īstais scenārijs tu izveidojas. Nu tā, nu kārši pieminot. Un tā pamazām tur bija tāds izgājiens un bija, nu tā. Tur, nu, tas vienmēr atsvaicina īstenībā tādas lietas. Un, jo principā tā, kad nu, neviens jau negaida neko, nu, ka kaut kas var nu, notikt vai ne. Nekad negaida vai ne. Un, nu, lūk, un no visa tā, nu, ja tiešām kaut kas notiek, jā, nu, tad ir tāds apstulbums gan priekš paša cilvēciņa, jā, gan priekš visiem vai ne. Un, nu, arī tas jau atkal uz brīdzi pienāca, teiksim, kad nu, tas ir iestudēts vai ne, un tur neko nevar darīt, jā, bet tas ir, nu, man tiešām pārliecība, ja tas koncerts izdodās, un tad tiem māksliniekiem, muzikantiem, nu, nekādu jau maksāt nevajadzētu, jā, jo tas, ko viņi iegūst, ir, nu, nenovērtējami, jā, bet, ja tas koncertiņš neizdodās, nu, tad tam honorāram jābūt ārkārtīgi lielam, lai sektu to morālo. Nu, tur ir morāls, jā, morāls pārdzīvojums, jā, nu, tāds, teiksim, tā kā tur ir tai nauda jābūt ļoti lielai, jā, nu tā, tādā ziņā. Bet, nu, diemžēl ir nosacīts likam otrādā, bet principā tā ir, jo tas ieguvējs, kāds viņi, nu, no tā kopīgā pārdzīvotā, nu kāpēc labas, teiksim, kinofilmas tu noskaties, jo visi uz vienu brīdi sajūtās kā tādi, nu, pēc labas kino, pa 3 minūtes apmēram tas ilgums ir, nu, varbūt nevairāk būt, kamēr iziet ārā pa durvīm no kino, jā. Nu, visi sajūtās, nu labi, tur augsti pār, nu, ka mēs visi esam te pat vien esam, labi, tur brāļi, māsas, bet, nu, mēs, jā, un tas tās laimes brīdis īsts pēc tās filmas vai kas, un tā pēc koncerta, nu, labi, 3,5 minūtes augstākais, pēc tam višķiem katram savu dzīvi, katram, man tur tāda mašīnīte, tam tur vispār nav mašīnīte, mēs jau šķiramies, jā. Nevienu vārdu lido dzirkstils, nu, kā saka, rīšķirmies, tas īsais brīdis pēc tā, kad mēs visi kaut ko esam kopā pārdzīvojuši, jā, nu, ja mēs esam pārdzīvojuši, jā, tas ir tas netvaramais, nu, pārdzīvojumu laikā, protams, patīkam ir, jā, bet tas mazais brīdis pēc tā pārdzīvot, bet tas ir tās, jā, bet viņš ļoti ātri aiziet, čik, un viss taisam 3,5, un vairāk tu nevar noturēt, ja viņš ir, protams, viņš var arī nebūt, un tad ir jāmaksā baigais honorārs, un tad var pārciest vēl, vai ne, varbūt ir māsniņi, kas tā arī uz to palstās viņu Ja jau reiz pieminēji koncertus? Vēl ir bijis tā, ka es atmanos, ka tu parpārtos, tas mans pats teiciens, kuris vienam kolēģim pateica, viņš visu laiku atgādina, normāli to pateica man, jā, bet tas nav mans teiciens, protams, vai ne, tas ir, es bieži esmu nožēlojis, ka esmu runājis, bet nekad neesmu nožēlojis, kad esmu klusējis. Viņš man atgādina, viņš atnāk, teiksim, arī, viņš ir gāzes iekārtu speciālists, vai ne. Nē, Normont, jā, nē, nu to pareizi pateici, jā, nē, vēl šito tagad arī es ar, nu, kaut priekšnieks tāds bija aizgājis, un to tur nevietā pateicis, vai nevajag, nu, mēstus, vai ne, tā. Nē, viss ir savās vietās, un pēc pavisam īsa brītiņa arī pats koncerts. Kas tad ir tavs pavadošais sastāvs šovakar? Nu, tā kā vienmēr izcili mākslinieki tur, nu, tiešām izcili, nu, izcili un viss, teiksim, tur nav ko teikt, teiksim, tā, nu. Viss pašsaprotams. Nu, kā lai to pasaka, teiksim, jā, nu, es tiešām uzskatu, kad, nu, ko nozīmē, nu, cilvēks var spēlēt briljanti, jā. Nu, es varu, nerunāšu konkrēti instrumenti, lai kaut kādu citu nepazemināt, citu nepaceltu, jā, bet, ko nozīmē, jo tomēr tas vārds briljanti ietver sevī, šo tehnikas aspektu briljanto, jā, nu, ko es saku, manas izmicīgās, teiksim, rīta stundas agrās ar kontrabasi, jā, ka tomēr es tur mēģinu tikt klāt, bet es nekad, es nepretendu, nu, tā es nevaru pretendēt par briljantu kontrabasu, un vispār runāt par briljantu tehniku būtu mazliet smieklīgi, nu, tur pat nevajag viņa, jā, nu, jo nevis nevajag, bet, nu, viņa var noderēt, bet ja viņa izmantot, ir noziedzīgi. Jā, nu tas tā teiksim, jā. Bet teiksim, ir tādi instrumenti, kur tiešām to briljanto tehniku var un vajag izmantot, jā. Un tas ir, saproties, nu tu, nu tāda ir dzīve, jā. Un nu tas ir reti, jā. Saproti, vai ne, jo, nu, kā lai to pasaka, nu, var mūs, nu, ir arī tādi mazāk var apstrādāt daudz ko, teiksim, tur ir taču visādas akmeņi, ko apstrādā, un tur arī nospīt tas akmentiņš, vai ne, tur nav ne problēmas nekādas, vai ne, jā. Bet it kā jau tās briljantas cenas arī esot sakāpinātas mākslīgi. Labi, es atkal pa daudz, jā, nu,
principā, esot, viņi tiek noturēti tirgū, viņi varētu būt lētāki, viņš nelaiž tirgū, tāpēc, kad ir cena kritīsies diezgan radikāli. Ja? Jā. Bet tas nav šīs gadījums, ko es te tikai tā asociācija. Ja? Tā kā tas briljants ir, jā, nu, varbūt tad iesākt, visi grib dzirdēt vārdus. No, tad sāksim. Nosauc. No kura gala sākt? Kā tas tā? Nu, tīpā sāksim, lai tā nevienu iepainot no alfabēta, pareizi, vai ne? Jā. Tikai jautājums no vārda vai no uzvārda? Vārda, ja? Ok, tad es domāju. Pirmais nešaubīgi ir Aleksandrs. Ā, nu es vārdu. Aleksandrs Akimovs. Pie bungā. Viņam ir, nu, būtībā tādiem izteļiem māksliniekiem iesaukas. Viņš Akimičs viņam iesauka ir, vai ne, jā? Akimovs, viņš pie bungā. Viņš tiešām, teiksim, tā, vai ne? Nu, kā tur tie briljanti mirst, un kā tur to skatīsimies. Tas viss tur ir tā, vai ne? Aleksandrs ir tāds, kas mums ir vēl tagad. Harijs Vašs. Tas ir numur divi, teiksim, šīnā aspektā, jā. Nu, klavieris, teiksim, jā. Nu, diemžēl jāsaka, nu, neviens elektroniskais instruments, nu, izņemot Fender piano, tomēr, nu, nedabūsim, mēs to nedabūsim, to mazo piesitienu, kas tev nogalina, jā. Tagad šodien mēs izdzīvosim. Nu, tas ir pēc definīcijas, tur neko nevar darīt, jā. Bet, ja tur ir klavieris, tur var arī, nu, tā var arī neizturēt, vai ne, jā. Un, ja tās klavieris ir vēl, ka tas piestiens jābūt tik viņam precīzam, un ja viņš ir tik precīzam, tas principā, saprotiet, jo nekad neviena atdeve nav no elektroniskiem, tad tā, nav domāt, Fender piano, tas jau pēc viņam konstrukcija uz to mazo astīt, teiksim, tā ka tur, tur, nu tā tas ir. Virzoties tālāk, jā. Nu. Raivo Stašans. Tieši tā. Saksofons un flauta. Tur nešaubīgi un Uldis Ziediņš, nu, pa trombonis jau cidnē, bet tas neatiecās uz viņu. Uzskatīsim, ka neatiecās uz viņu, jo tur iespējams kāds izmisums ir, kas varētu parādīt. Vai šovakar, tu vairs nezinu, bet jā. Noteikti, ka, nu... To mēs visi dzirdēsim un nobaudīsim jau 8:00 vakarā. Ļoti cerēsim, kad spēsim nobaudīt, ļoti cerēsim, jā, bet, nu, katrā ziņā, nu, kaut kas jau, Būs. Ne, pa to nav šaubu, kaut kas vien, bet, tā. Novēlēšu lielisku skaņu un lielisku pašsajūtu. Sirsnīgs paldies. Jā, nu, pašsajūta, jebkurš koncerts, jebkurš tās pasākums, diemžēl par laimi beigās mēs tik saprotam, kas viņš ir bijis. Mēs varam gatavoties uz baigo šovu ar dūmiem un ar pūdeļu mešanu, jā, un nemetnījies to pūdeļu, jā. Labi, dūmi vēl tur aiziet, bet nav tās pūdeļas. Un tu gatavojies, ka tur būs tikai kaut kāds laukultus un meteva to pūdeļu, jā. Nu, es tā pārnes tā nozīmē, domāju, pūdeļa kā uzmanības pievēršana, jā. Un ja kurš koncerts, lai kāds viņš būtu, tu var būt tev tuvākie draugi, un kur tev atbalstīs, aplaudēs, un nebūs, bet varbūt tev, neteiksim, ienaidnieki gluži, bet, tu tam, jā. Bet tur vienā brīdī tu, tā, saproties, vai ne? Atskan tas piesitiens īstajā brīdī, bet viņš ir, tas nav sekundes pat tur kādas daļas, viņš nav izmērāmas, vai ne, viņš ir stundu ilgas īstenībā, ja viņš ieskanās īstā brīdī, viņš paliek vienmēr, ja? Nu tā, mēram, tur tas ir, vai ne. Jā, es nezinu, vai to var izdarīt trombons un arī saksofons vai bungas, vai, to es nezinu, ja? Balsas to var izdarīt, noteikti es esmu tāds, mēs visi esam tāds balsas dzirdējuši, ja? Balsas to var, klavieris to var izdarīt, ja? Nu, viss, katrs instruments praktiski to var izdarīt, vai ne? Tā. Paldies tev par sarunu, paldies par filozofiskiem pieskārieniem. Par gāzētais ūdens, tā skaņa ir fantastiska, ja tiešām ir atļauts arī viesiem nākt tās skaņas, bet, es atvainojos Edvardiņu, ja, viņš man parāda, kā tas gāzētais ūdens, viņš ir karšīgs, protams, ja, bet tā skaņa, kas nāk, var nodemonstrēt. Tieši tā. Ir to, jo tas, vienkārši, tas ir to vērts, jā, tāds, pagoties, vai ne? Varbūt atkārtot, bet, tādā ziņā, jā, tā, ka, Rēzeknē tās mazas vietiņas ir tur ar radiem draugiem, vai ne, un tur aktē, jā,
un tad es tur, nu tur tā uz māju, vasarnīs vai kas, un tur apēr, un tad es ielieku to poļu sūknīti, ja, un laiku ūdeni ārā, no tā sakas, nu nekārši no savās, ja, un tie vien no skaistākiem brīžiem, ja, nu tad tā nedielika koka ēna, un tur man ir speciāli ūdens tāds mazs stieblīts, vai ne, ja, un saproties, un ja te būtu jāsmēr, tas nav tas, ka tas ūdens tā kā, viņš ļoti, tas poļu sūknīti nav ļaudīgs, nu tā, viņš smokiņam augšā, viņš ir tas vibrācijas sūknis, viņš neko daudz nedod, būtu jau kanalizācija domās vairāk, teiksim, ja? Un saproties, un viņš lēri tēk, un taču tā pamazām pildās, un tev nav jāsteidās, tiek aizņemts, nu, saproties, nu, tev nav ko piegās uz skriet, ja? Un es apsēšos, un tā, saproties, vai ne, un, nu, tie ir brīži, vai ne. Tie ir tie brīži. Nu, tie ir mīri. Normunds Rūtkis, dāmas un kungi, jau pulkstens 8:00 vakarā uz Rīga radio koncerta sesijas skatūs.